Tā, labrīt, labrīt, godatie žurnālisti, visi klātesošie, paldies, ka atnākuši tik kuplā skaitā, prieks jūs visus redzēt. Pulksten 11. Un kā bija paredzēts, mēs sakam, nu jau bijušu sešu valdes, GKR valdes locekļu preskonference, kurā mēs gribētu pateikt par tiem iemesliem, par pamatojumu, kādēļ mēs esam pieņemuši šādu lēmumu. Nevajag brīnīties, ka šobrīd pie galda, pie šī galda ir četri. Rīgas domas deputāti, jo profesors Solomatins savas aizņemtības dēļ nevarēja šodien piedalīties šajā preskonferencē. Viņš ir arī parakstījis mūsu atklātu vestuli rīdzniekiem, kuru mēs pēc tam sadalīsim, lai jums uzreiz pēc šīs preskonferences būtu arī vizuālais materiāls, ko jūs varētu izmantot savā darbā. Profesoram Solomatinam šodien sakas jaunas grupas apmācībā, līdz ar to viņš nodod sveicienu arī jums, un viņš ir domās ar mums un pievienojas katram mūsu vardām. Un tāpat mēs esam uzaicinājuši arī Saeimas deputāti Juliju Stepaņenko, kuri bija starp tiem partijas GKR valdes locekļiem, kas piekdien paziņoja par savu izstāšanos. Šodien, tagad jau pulksten 11. Ir kļuvis zināms par to, ka valsts prezidents Egils Levita kungs ir izsludinājis Saeimas nesen pieņemto līkumu par Rīgas domas atlaišanu. Līdz ar to šodien mēs varam jau oficiāli pateikt, ka šī ir mūsu pēdējā darba diena šajā sasaukumā un īstenībā ir ilgāk nekā 10 gadus mēs faktiski šajā paša sastāvā kopā ar saviem koalīcijas partneriem nostradējuši Rīdznieku labā, un šī diena ir pēdējā šī sasaukuma vēsture. Kādēļ? Principā šī atbilde visiem ir acimredzama, ka šis sasaukums varētu arī turpināt savu darbu līdz 21. Gadam, kā viņš bija ievēlēts, bet iestējas apstakļi un konkrētas personības ietekmējušas iespējamību turpināt šo darbu un uz doto brīdi visas iespējas ir izsmeltas. Bet plašāk par to tad pateiks šobrīd mana kolēģe Eižēne Aldermāne. Lūdzu, Eižēne. Jā, labdien, zinājumie žurnālisti un vispārie, kas ir atnākuši mūs uzklausīt. Es atļaušos jums nolasīt Rīgas domas deputāta atklāto vēstuli rīdziniekiem. Pēc tam jūs arī saņemsiet šo materiālu, bet šobrīd es viņu nolasīšu. Mēs ar saviem parakstiem apliecinām savu labo gribu un vēlēšanos kalpot Rīgai, jo bijām nākuši strādāt. Paldies jums par atbalstu, cienījamie rīdznieki. Paldies koalīcijas kolēģiem par kopīgu darbu un paveikto vairāk nekā 10 gadu garumā. Šodien ir domas pēdējā darba diena. Diemžēl jūsu doto mandātu mēs pilnībā nevarējām īstenot, jo Rīgā notika līdz šim pilsētas vēsturē nepieredzēts gadījums – domas pašiznīcināšanās. Tā nebija pēkšņi radusies kataklizma Rāts laukumā, bet gan apzināts un nekrietnis plāns, attieksmē pret Rīgas domu un sabiedrības interesēm kopumā. Kur slēpjas būtība? Atbilde viennozīmīga domas vadītājā. Tieši viņa neprasmīgās vadības rezultātā šī gada pirmā puse ieies Rīgas pašvaldības vēsturē kā ļoti neveiksmīgs laika posms. Pašvaldības vadītāja nepiepildīja to ambīciju un raksturu īpašību dēļ, viņa īstenotajai paštīksmenāšanās politikai ir paredzāmas tālējošas negatīvas sekas. Kad praktiski visiem jau bija skaidrs, ka Rīgas domas atlaišanai tā saucamās atkrituma sāgas dēļ nav tiesiska pamata, tad tas bija jāatrod, un šis pamats tika atrasts. 3 ārkārtas sēdes, kurās nav kvoruma. Kvorums varēja būt, bet nereģistrējās lielākā daļa tieši GKR deputātu, kuri aklticēja burovu izstrādātajām schēmām un nesaskatīja vai negribēja redzēt viņu nolūkus. Mērtiecīgi un apzināti sekmējot domas pašatlaišanos, burovs tādējādi apliecināja pilnīgi nevēlēšanos normalizēt pašvaldības darbu un sniedza izpalīdzīgu roku
Valdības koalīcija, kuras ideja par domas ārkārtas vēlēšanām draudēja izgāzties kuru katru brīdi. Lai arī domas pašiznīcināšanās emocionāli kādam varētu šķist simpātiska un laikmetīga rīcība, tomēr jāatceras, ka uzticētā vara nav nekāda kazino metamie kauliņi. Tā ir atbildība. Katram ir skaidrs, ka īsts vadītājs atbild par uzticēto darbu apjomu, meistarīgi likvidē konflikts situācijas, ja tādas radušās, nepieļauj hausu, pārzina labas pārvaldības principus, savstarpējā tiesību kultūru, nekā tāda nav buro personībā. Jāsacina, ka viņa vārds noteikti ieies Rīgas vēsturē vienīgais Rīgas mērs, kurš mērtiecīgi un apzināti sagrāva pašvaldīto domu. Tomēr viskaitnieciskā burova darbība bija spēlēšanās ar 2020. Gada domas budžetu. Vides aizsardzības un reģionālas attīstības ministrs jūs pūcis savā 20. Gada 7. Februāra vēstulē numur 1132-1208 aicināja domas vadītāju vienoties un rīznieku interesēs pieņemt budžetu. Vēstulē ministrs tieši un nepārprotam norādīja burovam, ka atbilstoši likuma par pašvaldības budžetiem 15. Pantam es atvainojos, 15. Pantam pašvaldības domas priekšsēdētājs atbild pirmkārt par to, lai gadskārtējais pašvaldības budžets tiktu izstrādāts un iesniegts apstiprināšanai domei ne vēlāk kā 2 mēnešu laikā pēc gadskārtējā valsts budžeta likuma izsludināšanas. Otrkārt, par pašvaldības budžeta izpildes procesu organizāciju un vadību, atbilstoši likumam par budžetu un finanšu vadību. Savā atbildē Pūcis kungam Rīgas mērs mēģināja taisnoties, ka lūk budžets nav izskatīts nozaru komitejās. Vai burovs bija aizmirsis, ka Rīgas pašvaldības 20. Gada budžeta projekts jau decembrī un janvārī tika atbalstīts nozaru komitejās, un šāda aizbildināšanās ir viegli pārbaudāma. Sekmējot domas atlaišanu un izvairoties no budžeta pieņemšanas savu personīgo kaprīžu dēļ, Domas vadītājs ir bremzējis visu departamentu un struktūru vienību darbu vismaz uz pusgadu pēc atsevišķos jautājumos uz veselu gadu un apdraudējis vairāk nepieciešamu sociālo, ekonomisko, ekoloģisko, kultūras, izglītības un citu programmu īstenošanu Rīgas pilsētā. Tas ir nepārprotams skaitējums sabiedrībai kopumā. Šobrīd Rīga ir vienīgā no Latvijas 119 pašvaldībām, kur ir palikusi bez apstiprinātu budžetu. Lai arī budžeta pieņemšanai viss bija sagatavots pēc labākās pārvaldības prakses un saulaicīgi. Atlika vien sasaukt domas sēdi, ko burovs tā arī nevīžoja izdarīt. Tā vietā burovs izdeva juridiski apšaubām rīkojumu, kurā vienpersonis, bez kāda finansiālā saguma, ir apsolījis dažādas uzlabojumus visjūtīgākajām sfērām un cilvēku grupām. Nograut visu domas darbu, atstājot pilsētu bez budžeta, lai tikai mazliet ilgāk paliktu amatā un personīgu dalītu dāsnus solījumus no nepieņemtā budžeta. Tāds, diemžēl, ir šis burau pārbaudīts darbā, patiesais stāsts, jo jau pirmo pārbaudījumu mērs nav izturējis. Šā gada janvāri pretēji likumā par pašvaldībām 27. Pantā noteiktajai kārtībai Burovs nav sasaucis nevienu kārtējo domas sēdi. Jāatzīmē, ka burova vadībā 20. Gadā līdz pat šai dienai nav arī noturēta vispār nevienu kārtējā Rīgas domas sēdi. Rezultātā deputāta balsojuma gaida vairāk nekā 160 ļoti svarīgi jautājumu un projektu, kuru pieņemšanas termiņi tagad vairs nav prognozējami. Tie ir tikai daži no spilgtākajiem piemēriem Rīgas mēra neprasmēja organizēt darbu, nespējai saredzēt prioritātes un pildīt to, ko nosaka tiesību akti. Mēs, kas parakstām šo vēstuli, Rīgas domnieki, Rīgas domas komiteja priekšsēdētāji, partijas GKR dibinātāji un bijušie valdes locekļi un GKR frakcijas nu jau bijusī vadība apliecinām,
ka darījām visu, lai nepieļautu šādu iznākumu, bet Burovs neklausījās mūsu aicinājumos atkāpties no egoistiskajām ambīcijām un pievērsties konstruktīvam darbam. Saskaņas Gekera koalīcijai šajā sasaukumā 127.099 rīcinieki ir uzticējuši savas rūpes, plānus un cerības. Sakraujot Rīgas domi, Borosiem personīgi ir pievīlis šos cilvēkus. Rīciniekiem ir nepieciešama prognozēm un uzticām pilsētas pārvaldu, tāpēc mēs esam gatavi vienoti strādāt Rīgai. Ceram uz jūsu atbalstu arī turpmāk. Tā ir vēstule rīciniekiem. Paldies! Paldies! Un tad vēlētos, ja ir jautājumi, arī atbildēt uz tiem. Lūdzu. Ivan Brkevičs, TV3 ziņas. Minējāt arī kaut kādas schēmas un kaut ko tomlīdzīgi, kas aprakstīs tajā vēstulē attiecībā uz Burovu kungu. Jūs pat labāk saskatāt tikai politisku atbildību viņam par šīm lietām vai varbūt arī tiesisku? Un esat varbūt arī vēršies kādās institūcijas saistībā ar to? Tiesisku pusē pirmkārt pēc likuma jāizvērtē varam ministram Juram Pucem. Attiecīgi mēs varam runāt konkrēti par 27. Panta pārkāpumu, kas ir noticis janvarī šogad. Tas ir vispār zināms fakts, ka domē tika sasaukta tikai viena ārkārtas sēde janvara sākumā, bet līdz pat mēneša beigam kārtējās sēdes nav tikušas sasauktas. Un tā atbildība gulstas vienīgi uz domes priekšsēdētāja, jo saskaņā ar likumā par pašvaldībām 27. Pantu, par to ir atbildīgs domes priekšsēdētājs, kuram pienākums ir sasaukt nemazāk ka vienu kārtējo domes sēdē reiz mēnesī, kas nebija izdarīta attiecīgi janvarī. Es mazliet atkartošos, bet ja mēs atskatāmies uz kalendāru, šodien ir 24. Februāris, tātad vēl līdz šai dienai, šajā gadā, 20. Gadā, nebija novadīta neviena domes sēde, kārtējā domes sēde Oļega Burova vadībā. Tas, manuprāt, liecina tikai par viņa neprasmi vadīt šo iestādi, varbūt pat par parlieku lielām ambīcijām, kas novadīja līdz situācijai, kad viņš vienkārši nevarēja atrast kopīgu valodu ar saviem koalīcijas partneriem, kuri savu laiku arī virzījuši viņu šīm augstām amatām. Es pieņemu šīs bažas nav parādījušās tikai attiecīgajā dienā pagājušajā nedēļā, kad jūs izsūtījāt šo paziņojumu. Kāpēc tad kaut kā iepriekš nemēģināt vai nu kāds Burovu vai ko tādu? Eidrīna, lūdzu. Tā gluži nav. Arī šajā vēstulē mēs norādām uz to, ka mēs darījām visu iespējamo, lai apturētu Burova patvaļu un faktiski arī daudzos jautājumos pretisko darbību. Es pat personīgi vienā no pēdējām frakcijas sēdēm atklāti teicu Burovam un visai frakcijai sakojošu lietu, ka par visu atbild vadītājs, jebkurā iestādē, un arī, protams, jebkurā domē vai jebkurā valsts iestādē. Un ja ir radušās kaut kādas neskaidrības ar partneriem, tad nokārtot šo jautājumu, lai varētu tālāk mērtiecīgi strādāt, tas ir vadītāja pienākums, noteikti. Un ņemot vērā, ka, kā jau tika teikts, praktiski gandrīz 2 mēnešu garumā darbs tika bremzēts, darbs praktiski nenotika, tad es viņu aicināju atkāpties. Es viņu aicināju atkāpties un domāt par citu kandidatūru, lai nenotiktu tā, kā tas šobrīd notiks. Es par to sfēru, kur es pārzinu, es varētu ļoti daudz piemērus minēt, kur, kā es teicu, un kas vēstulē ir rakstīts, uz pusgadu, uz gadu pat tiek apturēti vairāki projekti, vairākas darbības, un tas ir kaitējums sabiedrības interesēm, tas ir pats galvenais. Ne jau mēs politiķi esam tie galvenie. Mūsu darbs ir darīt visu, lai sabiedrība, atdodot par mums savu mandātu, pēc tam ticētu, ka tas tiks izdarīts. Mēs, tie, kas esam pie šī galda, visi paudām savu viedokli arī iepriekš, kurš uzklausīts netika. Es varu piebilst, ka atkāpties no savā amatā arī es piedāvāju Oļegam Burovam, nepermetot viņam ko citu, kā
politiskas kultūras un pieredzes laikam trūkums, autoritāro stilu. Tas notika divas reizes mūsu vētrainas frakcijas sēdes. Arī, kad notika Eiropas parlamenta vēlēšanas pēc tam, kad mēs gribējām atrast jauno līderu domai, mēs bijām arī tie, kuri piedāvājam Daina Turla kandidatūru. Visi. Un mēs taisnī acos skatoties ļoti godīgi teicam, ka Oļegs Burovs ir ļoti labs vadītājs, saimnieks varbūt, ja, bet viņam pietrūks līdera īpašības. Kā arī tad, kad bija sasauktas trīs nenotikušas sēdes, mēs bijām tie, kuri tam nepiekrītam. Un mēs bijām zāle, un mēs reģistrējamies, jo mēs šeit atnācām strādāt. Un kā es varēju kā deputāte neatnākt uz mana mēra sasaukto domes sēdi uzpļauties, ja? Nenākt un nepieteikties darbām. Un tad pēdējo divu nedēļu laikā es arī piedāvāju Oļega Burovam ar augstu pacelto galvu aiziet. Un tad mēs padomāsim, ko tālāk darīt. Paldies! Un atgriežoties pie jūsu jautājuma, jā, par to tiesisko pusē. Viena nenotikusī sēdē janvara mēnesī, jā, šis nav vienīgais pārkāpums, ko acim redzams, jebkuram, kurš vairāk vai mazāk seko līdzi notikumiem Rīgas domē. Nepieņemtais budžets, tā ir ļoti liela serga un tā ir ļoti liela Rīgas problēma šobrīd, mūsu visu rīdznieku problēma. Oļegs Burovs pamēģināja atrisināt to ar savu rīkojumu. Vot tieši šī rīkuma tiesiskumu, manuprāt, būtu pirmais primārais darbs, kas jāizdara administratoram rītdien sākot savus darbus, jo faktiski atsaucē rīkojuma uz saistošu noteikumu projektu, tas, manuprāt, juridiski nevisai pamatoti atsaukties uz projektu, jo projekts nekāds dokuments nav. Tā ir vīzija, tā ir vēlme, kura vēl nav realizējusies pieņemtajā un spēkā stājušā normatīvajā regulējuma. Un šobrīd ar šo rīkojumu tiek pārdalīti ļoti lieli līdzekļi, tie ir rīdzinieku līdzekļi, nodokļu maksatāja nauda. Līdz ar to pirmais, kas būtu jāizvērtē administratoram, tieši šī rīkojuma tiesiskumu. Un, ja drīkst piebilst, ja? Jūs noteikti redzēsiet dažādos paziņojumos, ka budžetu nevarēja pieņemt tāpēc, ka tas netika pieņemts komitejas sēdēs. Komitejas sēdēs, kā jau tika teikts, tas tika pieņemts. Bet tika izdots pēc tam rīkojums atkārtot skatīt komitejas sēdēs budžetu. Lai gan šāda prakse vairs Rīgā nepārstāvēja no 2017. Gada rudens. Mm-hmm. Un nebija skaidrs, kāds ir pamatojums tādam rīkojumam. Viss bija ļoti vienkārši. Te bija tā schēma. Ļoti labi bija skaidrs, opozīcija nebalsos un nenāks par budžetu, ja? Nebūs kvoruma komitejās. Un tas būs lielisks aizbildinājums. Komitejās nevarēja pieņemt budžetu. Viņš iespējams runās par to, kas jau bija izdarīts, jo komitejā šis budžets jau bija pieņemts. Ja jūs gaidus savedzat savu politisko nākotni, vai jūs gāmiet iesaities kādās citās partijās un kandidēt gaidāmajās vēlēšanās, vai tomēr politiskā karjera vairs netiks lūkināt? Tevien? Jā, šis man skatās. Nē, mēs pilnvērojam tevi. Jā, jūs man labi, ja jūs man pilnvarojāt. Redziet, mēs šobrīd runājam un mēģinām jums paskaidrot, kāpēc mēs izstājamies no partijas GKR. Un arī rīdziniekiem to paskaidrot, jo noteikti šī vēstule tiks arī aizsūtīt kā preses relīze, lai ar to iepazīstās ne tikai žurnālisti, bet arī katrs rīdzinieks, kurš vēlas šo vēstuli lasīt. Ja? Bet kāda būs mūsu tālākā darbība? Es pieņemu, ka katram no mums ir iespējams arī savs redzējums un savs plāns. Mēs esam vienoti, absolūti vienoti,
Tā ir faktā, ka tā tālāk strādāt nedrīkst. Jo kaut vai padomājiet un mēģiniet atsaukt atmiņā. Vai jūs kādreiz atcerieties, ka kāds vadītājs, pašvaldība vadītājs, saimas vēlēšanās līderis kādreiz būtu uz savas reklāmas uzrakstījis tur Kalniņa vai Bērziņa vai Ivanova vai Enziņa vai vēl kāda saraksts. Šis ir pirmais gadījums, kad ir nevis partijas saraksts, bet viena konkrēta cilvēka saraksts. Tātad atkārtoju vēlreiz. Katram no mums ir savas redzējums, bet mēs neizslēdzam iespēju darboties kopā, jo mēs esam dompiedri, mēs kopā esam cīnījušies pret tām schēmām, kuras tika realizētas Rīgā, bet tas ir rītdienas un parītdienas jautājums. Šodienas jautājums ir, kāpēc mēs to darām. Apsūdzinātos laikšanas dienā, es gribēju tomēr pie tā, ko jūs teicāt paprecizēt. Pirmkārt, vai jūs esat informējuši un iepriekš jau sarunājušies ar partijas vadītāju, kurš tomēr ir Anna Savainīgs, nevis Savainīgs Muravs. Un otrkārt, kā jūs komentētu faktu, ka parādījušās arī runas, ka jūs šo demaršu, šo izstāšanos no partijas iekoja tāpēc, ka jūs plānotajā vēlēšanas sarakstā bijāt zemās vietās? Jūs man to jautājat? Ja es labprāt atbildētu uz šo jautājumu. Vēlētājs ir galvenais, kurš nosaka, kāds politikas ir populārs un kurš nepopulārs un aiziet vēsturē. Līdz ar to precīzu atbildē par savu popularitāti es jums varēšu sniegt 26. aprilī neatrāk. Ko es noteikti darīšu? Es obligāti piedalīšos sagaidāmajās ārkārtas vēlēšanas. Es noteikti pierādīšu pats sev pirmkārt, ka tās labas idejas un tā pieredze, kas ir gūta šeit Rīgas domē strādājot ilgāk nekā 10 gadus, viņa arī nesīs zināmus labumus visiem Rīdziniekiem. Un tās iesāktas programmas, mēs viņus turpināsim, es konkrēti viņus arī turpināšu savas darbā. Un ja mēs atgriežamies pie tā par vietām vai kaut kādu vēlmi distancēties, pamatojoties uz to, ka mani kaut kas neapmierināja, es vēl 16. decembrī pagājušajā gadā iepriekšējā partijas GKR valdes sēdē visiem atklāti publiski šīs te valdes sēdes laika paziņoju, ka pirmkārt es neatbalstu GKR startu kā atsevišķam sarakstam šajās iespējamajās ārkārtas vēlēšanas, jo es uzskatu, ka tā koalīcija, kurā ir veiksmīgi nostradājusi trīs sasaukumus, varētu arī kopīgi startēt sagaidāmājas ārkārtas vēlēšanas. Tas ir pirmais jautājums. Otrais. Es kolēģiem atklāti pateicu un bija tas, kas ir balsojies pret Oļega Burova nomināciju kā pirmo numuru GKR sarakstā. Līdz ar to visi šie mani paziņojumi un apgalvojumi ir dokumentēti un palikuši attiecīgi GKR arhīvā. Kas attiecas uz vietu GKR sarakstā, tātad es, Vjačeslavs Stepaņenko, nemaz nepretendēju ne uz kādu vietu GKR sarakstā, jo man nav pieņemams, ka GKR sarakstā vada cilvēks, kurš faktiski ir nodevējis visu Rīdzinieku, kas par viņu ir balsojuši. Viņš, manuprāt, 10. vieta finišēja 17. Gadā, bet tomēr ir dabūjis diezgan daudz vēlētāju balsu. Tātad viņš visus šos Rīdziniekus, manuprāt, ir nodevis. Līdz ar to nodevēja, zem nodevēja karoga, es negribētu startēt nevienā numurā, ne otrē, ne trešē, ne pēdējā. Līdz ar to arī partijas GKR lietvedība nav un nevarētu būt neviens iesniegums, ko būtu parakstījis Stepaņenko, lūdzot piešķirt viņam vietu sarakstā, jo es neparprotami paziņoju, ka GKR sarakstē es nestartēšu. Tā kā šīs jūsu pateiktas bažas vai baumas ir pilnīgi nepamatotas spekulācijas uz mana vārda. Es varbūt nedaudz papildināšu šo. Jā, partijas priekšsēdētājs Amariks ir pilnībā informēts par
mūsu šo soli pilnībā. Kas attiecas uz mani personīgi, tad jūs jau neatradīsiet arī bažas par mani, starp citu paziņojumos, vai to rakstīt burovs vai priekšstādāties. Bet, ja jūs tā jautājat, es jums atbildēšu. 18. Gada jūnijā man bija saruna ar partijas priekšstādātāju atsevišķa saruna, un es paudu savas bažas par to, ka visticamāk cilvēks ar tādām rakstura iezīmēm un tādu vadības stilu nevar būt ne vicemērs, ne mērs. Es to paudu 18. Gada jūnijā, bet tas scenārijs, kuru tai brīdī es varēju iztēloties, izrādījās daudz sliktāks. Daudz sliktāks. Kas attiecas uz mani, tad es iepriekšējās domas vēlēšanās esmu 4. Numurs. Un šobrīd arī mans reitings ir augsts, pietiekam augsts, tātad 5. Sastais dažādos, vai ne, tur griezumos, kur rāda, ja, lai man būtu bažas šai sakarībā vai arī vēlmi šai sakarībā. Ja. Bet kā es teicu, par šiem jautājumiem mēs domāsim tuvākajā laikā, jā, zinām laika periodu, es arī būtu gatava, strādāt rīdzinieku labad, es to esmu darījusi godprātīgi, cienījamie žurnālisti. 11 gadu garumā es esmu vadījis Izglītības, kultūras un sporta komitejas, komiteju, bijusi priekšsēdētāja. Un visā šai laikā ir bijusi tikai viena sēde, kura nav notikusi kvoruma trūkuma dēļ. Viena sēde 11 gadu laikā. Un gandrīz visus jautājumus mēs pieņēmām bez balsošanas, 85% aptuveni. Tātad, es uzskatu, ka mana pieredze var noderēt, un ja tas būs iespējams, es tieši tāpat, kā Sipaņenko kungs, vēl rīdzinieku labat un rīdzinieku interešu labat esmu gatava strādāt. Es no savas puses varu piebilst, ka kādreiz es personīgi iestājos un arī biju viena no dibinātājiem citai partijai, kurā bija pārstāvēta cita politiska kultūra, cita vadība, cits valdības stils. Frakcijas sēdes mums bija ļoti vētrainas, ļoti vētrainas. Visu 10 gadu laikā, ticiet mums. Bet varbūt Amerika kungs ir talantīgs politiķis, viņš varēja tomēr atrast kompromisu. Bet kad mēs atveram durvis un ejam uz sēžu zāli, mums bija vienotais viedoklis. Nevis piespiestais, bet vienotais. Tagad es jūtu, ka es esmu bijusi pavisam cita partijā. Un es tāda partijā negribu būt. Viss. Es negribu kalpot vienai ambiciozai personībai. Ja viņa būtu spilgti talantīgs diktators, teikšu, ka ir, varbūt viņš mani pārliecinātu. Bet tomēr es esmu lepns cilvēks. Un es nevēlos, lai viss, kas notiek, noteikts viens cilvēks pie tam, ka partijas darbs ir bazēts pa visiem citiem, uz citiem pamatiem. Un, pirms es došu vārdu manam kolēģiem Andrim Kamenieckim, vēl dažas niansītes, ja, par šo te faktu. Kad mēs piekdien vakarā izlasījām arī pēc tam Andra Amerika paziņojumu presē īso komentāru, ko viņš sniedza aģentūrai Letā, viņš ir pateicis pilnīgi optimistiskos vārdos, ka nu, tādas lietas notiek politika un seši biedri iztējušies, rekord 12 tagad iestējušies, jā, līdz ar to tātad reitingam jadubaltojas, nu, var pasniegt arī šādi, protams, jā, un nekas traks nav noticis, tiešām, jā, tā ir normāla politika, bet es gribētu vērst jūsu uzmanību tam faktam, jā, ka mēs nebijam vienkārši ierindas biedri, mēs esam šīs GKR
Mēs esam šīs partijas dibinātāji. Bez mums šis GKR vispār nebūtu tas, tā partija, par kuru viņa ir kļuvusi šeit par visiem šiem 8 gadiem. Re, kur jūsu priekšā sēš GKR frakcijas vadītājs, ja, partijas GKR frakcijas vadītājs, nu jau droši vien bijušais, jo arī šodien tā frakcija pati jau tā kā izbeigsies pati par sevi sakarā ar domas atlaišanu. Re, kur ir frakcijas vadītāja vietniece Irina Viņika. Mēs esam visi valdes locekli, ja, un tādu nebija daudz, tad bija 20 cilvēki ieskaitot mums visus. Ja. Līdz ar to šīs faktiski ir pēdējais moments, runājot un adresējot šos vārdus Andrim Amerikam, kad viņam, kā partijas vadītājam, būtu pēdējais laiks aizdomāties par to, vai viņš tiešām grib, lai šī partija pastāvētu Latvijas politiskajā vēsturē vēl kādu laiku. Jo diemžēl, šobrīd, partija ir aizgājusi, mūsuprāt, absolūti nepareizajā ceļā, un tam par iemeslu bija tikai viena cilvēka sautīgas ambīcijas. Mēs mēģinājam to iestastīt arī partijas vadītājiem, kurš, protams, šobrīd lielāko savu laikā daļu pavad Briselē, ja? Un varbūt tāpēc viņš ir tā kā zaudējis to uzmanību un to fokusu uz partijas lietām. Bet, jā, šīs mūsu piekdien pieņemtais lēmums, viņš bija likumsakarīgs. Tā bija pirmā partijas GKR valdes sēdē pēc faktiski izprovocētas pašatlaišanas, jā, un mēs nekavēties uzreiz arī likam zināt mūsu kolēģiem par to, ka vairs jau nevaram iet šo ceļu kopā. Andrej, lūdzu. Ziniet, lai partija veiksmīgi iet uz vēlēšanu, partija ir vajadzīgs līderis. Diemžēl mēs visi zinām, ka Burova kungs nav tas līderis. Viņš bija iecels kā līderis, bet viņam nav tā iekšēja autoritāte, no, manuprāt, nav no, gan no partijas parastiem biedriem, un, kā jūs varat saprast, arī nav starp bijušiem valdes losakiem. Arī ir svarīgi jāsaprot, ka mēs, kā kolēgi jau minēja, bijam ievēlēti kopīga saraksta kopā ar saskaņu. Un iet tagad pēkšņi, gandrīz pēdējā dienā, kad Rīgas doma strāda, atdalīties no tas koalīcijas un iet paziņot par to, ka vairāk sarkanas līnijas partijai vairāk nav, manuprāt, tas ir vēl tā nodevība. Un es arī nekad negribēju tas tā piedalīties. Es tepiņ iekaukums pajautās, varbūt tiešāk. Tad, nu, kandidēsiet no saskaņas saraksta vai nē? Es neesmu tas cilvēks, kas saskaņas vietai pieņem šādu lēmumu. Līdz ar to, nē, mēs esam kontaktā ar mūsu kolēģiem un, var teikt, draugiem saskaņā nepartraukti visu šo laiku, visu šos 10 gadus, arī šobrīd. Līdz ar to, pareizāk būtu adresēt šo jautājumu vainu Janim Urbanovičam, kurš ir partijas saskaņa valdes priekšsēdētājs, vainu Nilam Ušakovam, kurš ir partijas saskaņa domes priekšsēdētājs. Tā būtu korekti, ja, un tad noteikti viņi labprāt atbildētu arī uz jūsu uzdotu jautājumu. Un savukārt es gribu piebilst, ka tomēr katram no mums ir sava izvēle. Jā, tieši tā. Ja? Nu re, nevajadzēja žurnalistam zvanīt, jūs jau šo te paziņojat. Nu, jā, bet tad vai jūs būtu gatavi šādu iesniegumu rakstīt par iestāšanos partijā? Ne, tas nav šodienas jautājums. Kas rakstīts, jā, mūsu preses konferences virsrakstā, mēs aicinām šodien žurnalistus, lai pateiktu par iztašanas iemesliem no partijas GKR, ko mēs no visas sirds, pilnīgi atklāti, neko neslēpjot, cenšamies darīt šodien. Mums tas ir savstarpēji arī jāpārrunā. Mēs līdz šim faktiski esam runājuši tikai par to, kur ir bijuši tie iemesli, kāpēc tā ir noticis, kā ir noticis, jā. Bet tālākais jau ir, nu, jāsāk gan drīz kā Skārletē, par to es domāšu rīt, vai ne? Jo tas ir jau rītdienas parītdienas jautājums.
Cerams, ka jūs cienījumie žurnalisti tik kuplā skaitā atnāksiet arī uz, našu, uz mūsu nākošo preces konferenci, kur mēs tad attiecīgi labprāt padalīsimies ar savu nākotnes planiem. Vai mums, vēl ir jautājumi? Kolēģi? Mums ir idejas. Mums ir idejas, ko darīt. Vai jūs nebaidāties, ka pēc vēlēšanām, teiksim, ja ietiks ievēlēts Burova kungs un jūs no cita saraksta, nu, tad tas kaut kā labi jums iespēja sadarboties, jo ir iespēja jau, ka, piemēram, tā kā Ērtums koalīcija, un varbūt jūsu partijai, kuras iespēja arī tur koalīcija. Nu, vai tas nedaudz jūs sastrādāties, tomēr šīs savstarpējās? Man pirmkārt šobrīd negribētos zīlēt šobrīd kafijas biezumos, jā, kāda būs koalīcija, kādas partija tiks ievēlētas, šobrīd visi ir vēlētāju rokas. Vienīgais, ko mēs šodien gribējam paust sabiedrībai, liek sabiedrībai zināt par to cilvēku, kura portrēti šobrīd gozējas gandrīz uz katras sabiedrīska transporta pieturas. Lūk, ko šis cilvēks ir nodarījis šim sasaukumam un attiecīgi visiem rīdziniekiem kopā. Jo nepieņemot budžetu, viņš visus rīdziniekus arī padarīja par tiem ķilniekiem. Un šobrīd viņš saka, būtu labi, ja administrators pieņemtu budžetu. Protams, tas ir acim redzami, jo tu to neesi izdarījis, būdams visaugstākajā Rīgas pašvaldības amata vieta. Daži konkrēti piemēri, lai nebūtu tikai tāda emocionāla runāšana par sfēru, ar kuru es esmu strādājusi. Ja? Faktiski tiek bremzēti vai pat apturēti konkursi. Izglītības, kultūras un sporta departamentā ir vairāk kā 10 visdažādāko konkursu. Konkurss iesniedz visdažādākās institūcijas pamatā nevalstiskās organizācijas, un tas notiek Latvijas 100 gadā. Kad ir ļoti aktīvai jābūt, teiksim, nevalstisko organizāciju vai citu institūciju darbībai. Tālāk nākošais. Mēs esam ar ļoti lielām grūtībām, starp citu, izcīnījām, bet tagad tiekam augsti novērtēti, izcīnījām to, ka mēs esam projektu konkursos Erasmus. Ko tas nozīmē? Skolas izstrādā projektus, iesniedz šos projektus, un jaunieši kopā ar pedagogu brauc uz 4-5 Eiropas Savienības valstīm, lai apgūtu pieredzi, savstarpēji ar pieredzi apmainās. Tā visa ir Eiropas Savienības nauda. Tur nav neviena Latvijas nodokļu maksātāja centa, bet tur ir termiņi. Ja piemēram noteiktā termiņā, pēc izskatīšanas trīs komitejās, kuras tagad nestrādās līdz, var teikt, jūnijam gandrīz, ja? Ja trīs līdz komitejās ir izskatīts un divu nedēļu laikā, pusotras nedēļas laikā netiek iesniegts šis projekts viss. Ja? Es nerunāju par to, ka es neredzu, kā varēs strādāt ar jautājumu, kas ir ļoti aktuāls un kas ir valstiski akceptēts, piemēram, konkrēti par tātad skolu optimizēšanu, izglītības iestāžu optimizēšanu. Arī visam, kas saistās ar optimizēšanu, jābūt pilnīgi skaidram maija mēnesī. Līdz tam ir jāveic konkrēti darbi. Ir jāmaina tad nolikumi, es nezinu, kaudzējumu nolikumu, kaudzējumu noteikumu, kaudzējumu kārtību, ko vienkārši nevar izdarīt. Ja? Un tādu piemēru, es piemēram no tās sfēras, kuras strādā izglītības, kultūras un sporta departaments, es jums varētu nosaukt nu, 15-20 jautājumus, ka tāpēc arī šeit ir teksts, uz pusgadu vai pat uz gadu tiek apturēti projekti, un tie ir daudzi projekti, kas tiek apturēti. Jā, un atgriežoties pie uzdota jautājumu par sadarbību ar saskaņu, nu, ļoti vienkārši, vispilgtāko piemēru, manuprāt, sadarbībai ar saskaņu ir parādījis Andris Amerīks. Pagājušajā gadā startējot saskaņā sarakstā Eiroparlamentu. Un viņš tika ievēlēts, un viņš joprojām atrodas tajā politiskajā grupā, kur ir pārstāvēta plaši saskaņa, ja, un sociāldemokrātiskā partija saskaņa kā tāda. Līdz ar to šī ir ļoti laba un visnotaļ atbalstāmā parādība Latvijas politika, un nebūs nekas sevišķi jauns, ja teiksim, mēs izvēlēsimies arī šādu scenāriju.
Bet no savas puses, pieliekot savu punktu politiskam diskursam šodien, es vēlos vēlreiz pasvitrot. Pašlaik šeit pie galda mēs visi esam bezparteiskie. Jā. Bezparteiskie. Mēs neliekam no vienas partijas uz otru, it īpaši pēc nožēlojamā prakses, kad cilvēkus ievēlē no vienas partijas un pēc nedēļas viņš jau kaut kur ir cita partija. Mēs šeit sēžam bezparteiskie cilvēki. Es to konstatēju ar nožēlu. Ar nožēlu, jo tas bija mans sirds darbs. Paldies! Vēl jautājumi, kolēģi? Ja ne, tad paldies, varam arī individuāli pēc tam sniegt interviju. Paldies, bet tu materiāli. Jā. Jā, un kolēģi, tas izdrukātais materiāls atrodas pie mūsu sekretāras Marina, tūlīt jums izdalīs arī visus šos materiālus. Paldies. Abās valodās arī. Abās valodās.